Sturm, Sturm. Simon? Tja, tā bija. Nokrāta par mani no hūtas. Jā. Jā, uziet metru mēs, ka tā kļūtas ir nūt. Augustā? Jā, mādēši gūt. Jā, genau, mach doch tās. Tas ir gūt. Nē, aber tas ir gūt. Tā tu mēs grillē, he? Tīp tā, pausā. Čau, Simu, iu, čau, čau. Zēst lūtīt tur mini āsī, kāmēr nīc, lūtīt tēr āsī, kāmēr glīk. Es mach tā lande, uīc, mēs ir filmē. Es jau heute ein bisschen... Es geht ein bisschen heftig. Hey, sag ihm an. Ja, das war ein Boden gesehen. Whoa!